Pēc liktenīgajām avārijām uz Liepājas šosejas eksperti veica ceļa posma auditu, lai jūlija beigās sniegtu savus priekšlikumus, kā to padarīt drošāku. Taču daudzi autovadītāji nekādas secinājumus nav izdarījuši un turpina spiest pedāli grīdā, liecina valsts policijas novērojumi. Veicot pastiprinātu satiksmes uzraudzību uz A9 un A10 šosejām, vakardienas laikā vien konstatēti 450 ātrumpārkāpēji. Joprojām ikdienā ātrumpārkāpēji ir puse no visiem fiksētajiem pārkāpumiem ceļa satiksmē. Diemžēl, analizējot mūsu datus, mēs redzam, ka lielākā daļa no ātrumpārkāpējiem ir diapazonā no 21 līdz 40 km. Tas nozīmē, ātrums tiek pārsniegts ļoti nozīmīgi, tas ir pārsniegts apzināti, tas nav aiz neuzmanības. Pēc ceļu satiksmes drošības direkcijas novērojumiem tikai 29% autovadītāji spēja pretoties kārdinājumam pārsniegt atļautu braukšanas ātrumu. Un statistika liecina, Eiropas mērogā pēc negadījumos bojā gājušo skaita Latvija ir vienā no sliktākajām vietām. Tā ir katastrofāla statistika. Faktiski vairāk nekā 2/3 mūsu šoferu sistemātiski pārkāpj ātrumu ierobežojumus. Lai mainītu šos paradumus, satiksmes ministrija vēlas pilnveidot negadījumu auditēšanas kārtību, trīskāršot vidējā ātruma radaru skaitu valstī, ieviest sodus arī gadījumos, kad radars fiksējas ātruma pārsniegšanu līdz 10 km/h, kā arī ieviest bargākus sodus par braukšanu dzērumā un par atkārtotiem ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumiem. Mēs turpināsim strādāt visos šajos parametros, lai beidzot Latviju vilktu ārā no šīs asiņainās statistikas un apkaunojošās lejasgala pozīcijas Eiropas Savienībā. Statistika uzrāda vēl kādu interesantu tendenci. Vislielākais kārdinājums spiest gāzi grīdā vadītājiem ir tieši gada vidū, proti vasaras mēnešos, kad braukšanas apstākļi šķiet visdrošākie. Šajā laikā arī visvairāk negadījumu ar cietušajiem. Protams, ka vasaras periodā šie ceļi ir, nu, tur, kur nav remonta darbi, ja, viņi ir labākā stāvoklī, viņi nav slīdeni, viņi ir vieglāk pārredzami, jo ir gaišs diennakts laiks, cilvēki daudz vairāk pārvietojās uz dažādiem ārpus pilsētas pasākumiem. Mīļa, ļauj man tevi pavest, es esmu gandrīz skaidrā. Tādēļ CSDD ik vasaru rīko drošas braukšanas sociālās kampaņas, kā arī ieviesusi jauninājumus jauno autovadītāju apmācībā. Savukārt valsts uzņēmums Latvijas valsts ceļi bez jau minētajiem jaunajiem vidējā ātruma radariem gatavojas arī vairākos intensīvos posmos uz Liepājas šosejas un Siguldas šosejas liekt kreiso pagriezienu un apgriešanos, kā arī nodalīt gājēju un velosipēdu joslas no brauktuvēm. Ilgākā laika posmā ieceredz pārbūvēt arī vairākus bīstamus krustojumus. Tas ir tas pats Dobeles, Tukuma un Liepājas šosejas krustojums. Tas ir krustojums Carnikavā un Ādažos. Tur mēs strādāsim. Tas būs arī pārvads ar iebraukšanu Olainē. Branku krustojums Jelgavas novadā. Nu, tie ir tie punkti. Bet visilgākais satiksmes drošības objekts šobrīd ir autoceļa A7, jeb Bauskas šosejas pārbūve, izveidojot ilgi gaidīto Bauskas un Iecavas apakšceļu. Šo projektu iecerēts īstenot līdz 2030. gadam. Ģirds Zvirbulis, Niklās Rubenis, Latvijas televīzija.